Šajās dienās aprit mēnesis, kopš biedrība pie Kraujas uzsākusi apsaimniekot vienu no nozīmīgākajiem turistu objektiem Lubāna teritorijā, īstenojot domu biedru vidū izlolotas jaunas un aktīvas idejas. Cilvēki brauc, viņiem patīk, viņiem interesē, viņi grib redzēt, ko šeit var darīt, un tad, ko šeit var redzēt, un tad mums tāda mūsu misija būtu to sniegt to labāko. Tā sauc, ka mēs esam īstā vietā, lai gan mēnesis pagājis. Mēs ka pusgadu, jā, vai stipri vairāk, mēs šeit esam, bet tas, ka uzrodās īstie cilvēki. Viena no jauniešu iecerēm ir turisma un informācijas centra namiņā izveidot tik viena ceļotāja maciņam pieejamu hosteli. Tāpēc jau tagad notiek aktīvi labiekārtošanas darbi. Lelde un Līga vēl pirms kārtējā lietus mākoņa ar svaigu sienu steidz piepildīt linu maisus, ko gumijas matraču vietā varēs izmantot ērtai un smaržīgai guļvietai. Meitenes neslēp, ka ieceru ir daudz un jau pēc gada tās būs iegūšas redzamas aprises. Informācijas centrs ir paplašinājis darbība tik tālu, ka ir pamata lietas, kā informācijas sniegšana un arī pasākuma plāns. Ir arī attīstīts ūdenturismas, ir sakopta aivēkta supa nedaudz, lai laivotājiem jau nākamgad ir ūdens turista apmetas vietas. Lubānas ezerā ir arī laivu maršruts un arī velo maršruts apkārt Lubānas ezeram. Uz nākamo gadu. Savā turpmākajā darbībā jauniešu biedrība vēlas izcelt Lubāna ezera unikālās dabas un kultūrvēsturiskās vērtības. Šī vieta ir diezgan skaista un šeit ir diezgan liels potenciāls nākotnes darbībai. Sākmēs laikmetā apmetnes ap Lubāna ezeru. Jā, viņas ir pēram 0-30 ir šeit, un pirmie iedzīvotāji Latvijā arī šeit bijuši. Tā kā mums kaimiņi īdeņas ciemā paši smējās, ka tā ir pirmā Latvijas galvaspilsēta. Jā, man šī ideja ļoti personiski uzrunāja. Jaunietis ir gandarītas, ka pašvaldība ir noticējusi biedrības biznesa plānam, un tik turisma iespējām bagātu vietu atvēlējusi aktīviem jauniešiem, noslēdzot līgumus 5 gadiem. Mēs bijām ļoti patīkami pārsteigti par Madonas novadu pašvaldību to pretīm nākšanu, to interesu, to iniciatīvu. Un viņa sākās jau krietu laiku iepriekš un šobrīd arī turpinās. Un tikpat liela iniciatīva arī no Ošupas pagastu pārvaldes puses ir. Un tāda tiešām jūti, ka šie cilvēki, kas vēlas sadarboties, un viņi vēlas, lai šeit kaut kas notiek, attīstās. Turisma informācijas centrs atrodas Ošupes pagasta teritorijā, un pagasta ļaudis jau ir pamanījuši pirmās pārmaiņas un darbošanos. Ja jaunieši turpinās strādāt ar tādu pašu enerģiju, ar kādu viņi strādā šobrīd, un ja mūsu bargās ziemas no arī viņiem neieviesīs korekcijas plānā, tad es domāju, ka rezultāts būs visiem patīkams un pieņemams. Jo komanda viņiem ir liela, ir talkas rīkotas un arī redzams, kad ir vizuālas pārmaiņas notikušās tīri saimnieciskajā dzīvē. Un vēl ir šobrīd pāragri kaut ko gaidīt, jo jaunieši tā kā pārkārto visu padarīšanu tīri iekšē, jo arī pēc saviem ieskatiem. Bet idejas viņiem ir ļoti labas. Lai pierādītu savu varēšanu, aktīvie jaunieši jau 16. augustā rīkos Lubāna Mitrāja turisma informācijas centra atvērto durvju dienu, kad ik viens interesents varēs pārliecināties, ka Latvijas laukos dzīvo un strādā radoša, spējīga un gudra jaunā paudze.